Este Jo! Kur man ir skrīšnē, jau skrīšu vēl skrīšnē! O jā! Man viss sacīs! Tā jau bija mazā! Tā jau bija mazā! Nē, kā tur šauj! Pārbildes gājiens! Beidzot! Man jau! Beidzot! Jūlī kaimiņi ļoti svaļā! Atpirdītamies kaimiņi! Griezīt šitā otrādā! Kāpēc? Nu, lai tev nav sejā tas lietas! Bet kā es varēšu? Nāc šurp! Stāvi te! Tur ir. Kā tās kur tāds? Redzi, kā spauliņas vien pa gaisu. Nu gaidi būs, nesaklausies. Ja vējš būs, tu jau būs, es vēl šeit. Opim, nevajag gaisu. Kā mums tev? Tā bija noteikti pēdējā. Tajā pusē šitā labāk redzēt arī vējš nav acīs. Kika izgāja mājās? Nē! Nu te viss iemas zābak, nevis gumīnieki! Atpakaļ! Es esmu zābak! Tu vispār!